Pēc mēneša būs 2 gadi kopš Krievijas pilnmēroga iebrukuma Ukrainā. Nu, tagad rietumos atskatoties uz šo 2. gadu tiek analizēts, ka pretuzbrukums varbūt nenotika tā, kā bija iecerēts, ka tas nākamais būs aizsargāšanās gads. Ar kādām emocijām Ukrainā pašā raugās uz to aizgājušo un uz šo nākamo gadu? Katrā ziņā no 2 kara gadi tas ir smags periods, un tajā pašā laikā ir jāatzīst kaut kādas fundamentālas patiesības, kad Krievijas zibenskarš Ukrainā ir izgāzies, šī te invāzija ir apturēta, Ukraiņi ir atkarojuši daļu no teritorijas, mazāk nekā būtu gribējuši šajā te vasaras periodā, un tagad šis te karš ir iegājis ilgstošā fāzē, un tas ir kļūst par resursu karu, un tā tad ir vajadzīga pieejas maiņa, resursu mobilizācija arī Ukrainas pusē. Un tajā skaitā arī, kas attiecās uz militāro personālu, uz mobilizācijas sistēmas sakārtošanu. Un tas, kas ir dienas kārtībā šodien Ukrainas parlamentā. Mēs noteikti runāsim arī par mobilizāciju, bet viens ir politiķi, otrs ir cilvēki. Nu, kā cilvēki raugās resursi, tā ir arī militārā tehnika uz to, ka tās piegādes nav bijušas straujākas, masīvākas, nu, ka tās nav bijušas pietiekamas? Protams, neapšaubām, bet kas attiecās uz tieši uz sabiedrības viedokli, tad Ukraina ir demokrātiska valsts. Prezidents Zelenskis absolūti respektē Ukrainas tautas viedokli. Un līdz šim tas viedoklis ir ļoti stingri prezidenta pusē, kurš saka, ka nekādi kompromisi viņš nepiekritīs nekādam mieram, kas paredz kaut kāds kompromiss par Ukrainas teritorijām, respektīvi teritoriju atdošanu Krievijai vai šo te okupēto teritoriju atstāšanu Krievijas kontrolē. Ir vēl viens fakts, viens narratīvs, kas ļoti dominē arī Ukrainas informatīvo telpu, ir tas, ka Krievijai nedrīkst uzticēties. Krievija ir pārkāpusi ļoti daudz vairākumu no tās vienošanās un tos līgumus, ko pat ir parakstījis. Un tā doma ir, kad, vai viedoklis, dominējošais viedoklis ir, ka jebkuru mieru līgumu Krievija izmantos, lai iegūtu atelpu un lai organizētos nākamajam uzbrukumam Ukrainā. Un šis te viedoklis ir ļoti spēcīgs un dominējošs arī viss caur Ukrainas sabiedrībā. No Baltijas valsts un no citu arī stingrāko Ukrainas atbalstītāju puses arvien biežāk ir tādi mēģinājumi pagriezt šo daudz minēto uzstādījumu. Atbalstīsim Ukrainu tik ilgi, cik vajadzēs. Uz darīsim visu, lai Ukraina uzvarētu. Rieksniņkungs, jūs NATO lielvalstu vadītāju vidū arī redzat gatavību šādai paradigmas maiņai un arī attiecīgi atšķirīgai rīcībai, nu, intensīvākām ieroču piegādēm? Nu, man šķiet, ka arī ASV prezidents ir formulējis šo uzstādījumu, ka ir nepieciešams nodrošināt Ukrainas uzvaru pret Krievijas agresiju. Tas, kā var just visu šo traģisko 2 gadu stāstu NATO, tad es varu apliecināt, ka tiešām ir ļoti solīts, patiesībā gandrīz vienbalsīgs atbalsts Ukrainas šiem te centieniem arī atbalsts tādā ziņā, ka militāro piegāžu viņas ir jāturpina. Ir, protams, definētas tās jomas, kurās ir papildus vajadzības, tā skaitā artilērijas šāviņi. Viņi nepietiek. Bet mēs redzam arī, ka Krievijas pusē tiešā viņi nepietiek, jo, ja jau būtu viss tik spīdoši, kā par to bieži vien saka Kremļa propagandisti un arī Krievijas amatpersonas, tad jau, izskatot prezidentu Putinu, tad jau Krievija nemeklētu šos artilērijas šāviņus Korejā un Krievija nemeklētu dronus Irānā, ja jau viņi visi būtu tik spoši un visi iet pēc plāna. Tā kā teica kolēģis, tiešām šobrīd šis karš ir iegājis tādā resursu pietiekamības fāzē un protams, kad Ukraina spēja atgūt tās teritorijas, kuras joprojām Krievi okupē, lielā mērā būs atkarīgs no tā, cik ātri rietums spēj sniegt nākošās, gan arī finansiālās atbalsta paketes. Bet jūs šobrīd redzat reālu NATO gatavību panākt, ka Ukraina uzvar? Jā. Es to varu apliecināt, jo absolūtais vairākums no NATO dalībvalstīm uzskata, ka šis nav stāsts tikai par vienu Ukrainu. Tas ir stāsts par to, kāda būs drošība Eiropā kopumā un arī plašāk aiz Eiropas robežām. Un ka šī te konflikta gala rezultāts ietekmēs drošības arhitektūru, kas ietekmēs jebkuru Eiropas un NATO dalībvalsti.